Atrodamies Karosā tikai 100 metru attālumā no atmodas bulvāra. Tieši šeit, trešdien 12. Pa dienu, kāda sieviete uzgāja apdegušā vīrieša mirstīgās atliekas. Viņa identitāte joprojām nav noskaidrota. Šis vīrietis ir atrasts apdedzis, viņa augšējā daļa, ķermeņa daļa ir apdegus, un tas arī apgrūtina šīs personas noskaidrošanu, viņa identitāti. Valsts policija ziņo, ka meklēšanā esošā jaunieša Egīla māte ieradusies uz mirstīgo atlieku apskati un pēc īpašām pazīmēm uz sadegušā ķermeņa atpazinusi savu dēlu. Policijas pārstāvji gan skaidro, ka viennozīmīga atbilde par mirušā cilvēka identitāti varēs uzzināt vien pēc DNS analīžu izdarīšanas. Tas varētu notikt tuvāko 2 mēnešu laikā. Ir nozīmēts dažādas ekspertīzes un arī ekspertīze šī nāves cēloņa laika noskaidrošanai un vairāk papildus kaut kāda informācijas nevarētu sniegt. Pašlaik krimināla lietā nav konstatēts nāves iemesls, arī aizdomās turamo nav. Izmeklēšanas procesā ir iesaistīta policijas pārstāvja arī no Rīgas. Tikmēr šodienas laikrakstā Kurzemes vārds Egīla vecāki jau publicējuši bērnu sludinājumu, minot konkrētu izvadīšanas datumu.